Čau! Es esmu Augusts no ģitāras spēles, un šodien es jums pastāstīšu par vēl vienu lietu, kas varētu būt interesanta tieši ģitāras iesācējiem. Tas ir Vox Unplug ģitāras pastiprinātājs. Tas būtībā ir ģitāras pastiprinātājs tieši tā, un darbojas viņš kopā ar austiņām. Pats viņš neskan, bet viņam var pievienot klāt austiņas, un tad mēs varam dzirdēt, ko mēs spēlējam ar elektrisko ģitāru. Un tā kā, lai vingrinātos ar elektrisko ģitāru, kaut kādam pastiprinātājam noteikti ir jābūt, tad šis ir labs variants iesācējiem, ar ko tad sākt arī trenēties. Iesācējiem viņš varētu būt labs tādēļ, ka nu, pirmkārt viņš nav ļoti dārgs, maksā drusku zem 50 eiro, ar viņu ļoti labi un ērti var vingrināties, citiem netraucē, jūs dzirdat, ko jūs spēlējat uz austiņām, citi tur apkārt var darīt kaut kādas citas lietas, skatīties televizoru vai nu, vienalga ko. Un viņš darbojas ar baterijām, iekšā ir divas baterijas, un Vox paši saka, ka nu, 15 stundas var spēlēt ar baterijām, kamēr tās beidzas. Tā kā, nu, ja stundu dienā vingrinās, tad divas nedēļas var spēlēt. Tātad šie te amplagi ir dažādi. Ir tādi, kas ir domāti tieši metālam, ir tādi, kas ir akustiskajai ģitārai, basgitārai speciāls, Joe Satriani models arī, ko viņš ir ar Vox sadarbībā izstrādājis. Nu, šis saucas lead. Un būtībā viņš ir domāts tieši solo ģitārai. Nu, spēlēt, protams, var ko nu katrs grib, bet solo ģitārai tad nu, viņš būtu tieši piemērots. Kas mums viņā ir iebūvēts? Ko viņš dara? Nu, pirmkārt, jau tieši tā pastiprina ģitāras skaņu, tā kā mums ir clean kanāls, taču viņam ir arī gain efekts, ir iespējams regulēt toni. Nu, protams, var arī regulēt skaļumu, kas vēl interesanti, arī delay efekts ir iebūvēts, un vēl ļoti noderīgi ir tas, ka viņam ir augs ieeja, kas nozīmē, ka jūs varat pievienot klāt savu iPod playeri, vienalga ko, kas atskaņo mūziku, un dzirdēt arī to austiņās, un dzirdēt austiņās arī to, ko jūs spēlēt, tā kā iespējams spēlēt kopā ar backing trackiem, spēlēt pār dziesmām. Nu, tur fantāzija var darboties. Jā, nu, būtībā tad mēs varam paklausīties, kā viņš skan. Mēs, lai jūs dzirdētu, kā viņš skan, pieslēgsim viņu pastiprinātājiem, ģitāras pastiprinātājiem Vox. Un pastiprinātājs būs clean režīmā, tā kā visi efekti, kas būs, tie būs radīti tieši ar šo te Vox Unplug pastiprinātāju. Tad tagad es jums parādīšu, kā šo te pastiprinātāju mēs varam pievienot klāt ģitārē. Šo te izeju mēs liekam iekšā ģitāras ieeja. Un, jā, būtībā viņš ir pievienots klāt. Tad mēs ņemam austiņu vadu. Šeit ir austiņu ieeja malā. Un šeit otrā pusē mēs viņu varam ieslēgt. Ja sarkanā lampiņa deg, tad viņš ir ieslēgts. Un, ja to slēdz, mēs pabīdam par vēl vienu iedaļu, tad mums darbojas delay efekts. Un šādi viņš ir vienkārši ieslēgts. Un varbūt video var dzirdēt, ka viņš jau savu austiņām skan. Un būtībā skan pat ļoti skaļi. Nu tad paklausīsimies, kā šis te pastiprinātājs skan. Mums viņš ir pieslēgts pie Vox VT20 pastiprinātāja, lai jūs arī varat dzirdēt. Tātad Unplugam visi efekti ir izslēgti un skaļums ir uz 6. Skan tad viņš šādi te. Noņēmējs man ir ieslēgts, un skaņa jau ir dzidrāka. Mm-hmm.
toni es uzgriezīšu jau uz 10, tātad līdz galam. Tagad paklausīsimies, kā šis te voks skan ar gain efektu. Man viņš ir uzgriezts uz 6 un izmantošu bridge pozīcijas skaņas noņemēju.